Ģimenes ārste Anita Liepa oktobra sākumā ar Air Baltica lidoja no Katānijas uz Rīgu. Lidojuma laikā kādai pasažierei uz klāja palicis slikti. Stjuarti teikuši, ka tā esot vien migrēna, bet Anita kopā ar kolēģi nolēmušas pasažieri apskatīt. Viņa runāja ar grūtībām, seja visteķi sarkana, acu sklēras bija sarkanas, puls rokas viņai trīcēja. Es redzu, ka cilvēks saudēja samaņu tūlīt. Puls bija grūti izskaitāms, 100 pāri. Es redzu hipertenzijas krīzi, kas ir akūta saslimšana un nopietna. Tad par infarktu arī tas var būt iemesls. Kas nozīmē, ka jārīkojas uzreiz. Stjuartes ārstei atnesušas pirmās palīdzības kasti, tās saturs gan viņu pārsteidzis. Tur bija daudz plāksteri, marlas saites, korvalos, valokardi. Tā visa, kas tur bija tajā kastē, tādā diezgan lielā, bija derīgs tikai paracetamols, kas noņem galvas sāpes kā tādas. Es prasīju, lai skatās kaptoprilu, kas noņems to spiedienu, tāds tur nebija. Tā kā pirmās palīdzības komplekts bija neadekvāts. Par laimi, citiem pasažieriem atradās zāles, kuras palīdzējušas sievietei atgūties. Tomēr ārste ir neizpratnē par to, kāpēc pirmās palīdzības komplekts bijis tik niecīgs. Air Baltica gan skaidro, ka aptiecīņas saturs ir atbilstīgs regulām un apstiprināts civilās aviācijas aģentūrā. Šajā situācijā viss ir darīts atbilstoši izstrādātajām vadlīnijām. Medikamenti, kas mums iekļaut pirmās palīdzības aptiecīņā, ir paredzēti pret caureju, galvas sāpēm, pret deguna aizlikšanu, kas pasažieriem var atvieglot viņu lidošanu un nokļūšanu galamērķī. Ja pasažierim būtu palicis sliktāk, tad tiktu pieņemts šis lēmums par lidmašīnas sēdināšanu tuvākajā lidostā. Pirmās palīdzības aprīkojums atšķiras tā saucamajos tālos, jeb starpkontinentālajos reisos un tuvajos reisos, kad lido Eiropā un ir iespēja nosēsties. Bet vai tiešām papildu tehnika nebūtu lētāka par ārkārtas nosēšanos? Apkalpojušais personāls, kas ir uz gaisa kuģi, viņi nav profesionāli mediķi. Viņi spēja sniegt šo pirmo palīdzību ārkārtas gadījumos, tomēr viņi nespēja jau tā teikt padziļināt veikt šo ārstēšanu lidojuma laikā. Līdz ar to primārais uzdevums ir nodot pasažieri pie dzīvībai bīstamajām situācijām vairsniecības personālam, kurš jau tad arī attiecīgi rīkojas savu zināšanu un kompetenci ietvaros. Air Baltica neizslēdz, ka aptiecīņas saturs pēc kāda laika tiks papildināts, ja to uzskatīs par vajadzīgu. Aleksandrs Traume, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.